Tā, esiet sveicināti visi. Šodien esam pie Polijas Republikas vēstniecības Rīgā. Notiek tautas sapulce, kas ir Mednieku ielā 6B. Polijas vēstniecība, Polijas karogs. Kāds savienīgs karogs. Tātad ieradušies ar cilvēkiem, plakātiem. Paskatīt, Romeks ir atnācis, tātad pajautāsim Romekam. Sveiks, Romek! Dobri dzīvi! Es saprotu, ka kārtējais tavs pasākums ir cīņā pret LGTBI. Varbūt pāris vārdos pastāstīsi, kāds ir šodienas tautas sapulces mērķis, ko tu gribi pateikt sabiedrībai? Мы представляем организацию Pro Family. Также здесь присутствуют члены организации Tautas Paras Fronte. И мы собрались здесь, чтобы поддержать президента Польши Анджея Дуды. Его мировоззрение, его высказывание в том, что гомосексуальная пропаганда, она несет негативные последствия в обществе. Он один из немногих мировых политиков, который открыто об этом говорит. Он говорит о... Он поддерживает в целом традиционные семейные ценности. Других быть не может. 19 июня по этому поводу вышли протестовать ЛГБТ-организация «Протест». И это наш ответ и им, и мировым ЛГБТ. Прийти наши братья, и мы будем их поддерживать, тем более... в морально-этическом аспекте, в духовном. Также Анджей Дуда подписал проект изменения Конституции, который запрещает гомосексуальным парам, парам извращенцев, усыновлять детей. И мы с большой радостью следим за тем, как Польша начинает выходить из Стамбульской конвенции. Мы всегда будем с поляками, всегда будем с польским народом. И не будем давать в обиду наших братьев здесь тоже. Да, Ромек, но очень интересно то, что в Латвии еще Стамбульская конвенция не ратифицирована. Стамбульская конвенция Латвия вел на ратифицировать. Это очень интересно, как Полия, вы не только ратифицировали, так что при Поли грибаться. Я думаю, в тот момент, когда Польша ратифицировала Стамбульскую конвенцию, я думаю, власти были не те люди. Да, то есть Евросоюз, он всегда шел обманным путем и пытался завладеть не только землями, финансами малых народов, но и, конечно, их духовным аспектом. То есть изменить мировоззрение и духовный смысл жизни. Nu, tāda sajūta ir, ka poļi mēģina visus tos Overtona logus, kas tika atvērti, lai ratificētu Stambulas konvenciju, tagad vērt ciet vienu pa vienam. Es domāju, ka mums Latvijā arī šī cīņa bija pret Stambulas konvencijas ratifikāciju, kur ļoti, ļoti aktīvi iesaistījās arī Tautas frontes līderis Valentīns Jeremejevs. Un toreiz izdevās parlamentā panākt to, ka netiek viņa ratificēta. Bet šobrīd atkal ir arvien vairāk parādās masu mēdījos, liberastu mēdījos informācija, ka atkal to jautājumu vajadzētu aktualizēt. Ko tu par to saki? Естественно, организация Tautas Paras Fronte и Валентин Еремеев сыграли большую роль в том, чтобы Стамбульская конвенция не была ратифицирована. Да, и сейчас, да, латвийские медиа сейчас вовсю кричат, что опять продвигают ЛГБТ-организации и те гомосексуалы, открытые и скрытые, которые сидят в правительстве, продвигают узаконивание однополых браков. Мы за этим следим, и мы будем тщательно бороться и юридически, и физически. Kā tu vērtē to, ka pirms mēneša apmēram notika pirms pie ASV vēstniecības arī tevis organizēta akcija, tā kā gan ASV prezidenta šim te kursa atbalstam, kurš arī iestājās pret šo te Black Lives Matter kustību un par
to, ka Latvijā notiek atbalsti šai kustībai, sāk veidoties tādi iedīgļi, ja, un ka valsts varas orgāni principā neko nedara pie brīvības pieminekļa, tas viss notiek. Kā tu vērtēji, tad veiksmīga akcija bija pie ASV vēstniecības? Tu sasniedz mērķi? Vosdi pasūlīsi šābalāks в том плане, что американская администрация США, да, и демократы, либералы, они поддерживают гомосексуальную пропаганду во всем мире. То есть сам Дональд Трамп, я уверен, что он их не поддерживает, то есть и поэтому его сейчас пытаются свергнуть любыми путями, то есть власти. Yeah. Viens no tavām vēstīm bija, cik es skatījos uz plakātiem pie šīs vēstniecības, ka tu iestājies arī pret bērnu tirdzniecību, kas ir viens no šiem te liberastu tā kā, piesaktajiem nedarbiem pasaulē. Un šobrīd parādās arvien vairāk, un arī, laikam, Trumps pieslēdzies tajā cīņā, ka arvien vairāk parādās šīs te starptautiskie sakari bērnu tirdzniecībā. Я потерял смысл, по-русски надо было. Хорошо. Один из твоих таких месседжев был около американского посольства, что ты очень активно стоишь против торговли детей в мире. И то, что это прикрывает эта система либераста. Да, естественно. Что такое? Мы видим за последние десятилетия, что гомосексуальная пропаганда, она просто вторглась в различные организации. То есть это, мы скажем, это культ агрессии. И любой гомосексуалист является рано или поздно потенциальным педофилом. То есть это гомосексуализм, это завуалированная педофилия. И естественно, они будут торговать детьми, они будут заниматься поставкой детей тем лоббистам, которые поддерживают ЛГБТ-организации. И мы, естественно, протестуем против этого. Это дети наше будущее, семья. Как ты считаешь, Латвия в это движение достаточно сильное против этого всего, что несет от ЛГБ? Ну, по крайней мере, мы пока сейчас видим наш перевес. В том даже, что мы не отсекстировали Стамбульскую конвенцию, что все-таки люди как-то бродят, пусть пока в социальных сетях, но это брожение происходит, люди не молчат. Нам только не хватает, чтобы люди начали выходить. Не надо людям бояться. У нас были такие разговоры с людьми и споры, что, ну, Юр, меня это не касается, что я своих детей, сыновей воспитываю как настоящих мужчин. Я человеку говорю, ну, какое-то время воспитываю своих детей. Энное количество времени до работы и энное количество времени после работы. Все остальное время он находится в социуме. И если ЛГБТ с законом зайдет в школы, в детские сады, хочешь или не хочешь, учитель, воспитатель для твоего ребенка, он авторитет. И ребенок будет делать то, большее количество детей будет делать то, что им говорят учителя и воспитатели. Saki, šobrīd šajos pasākumos, ka tu organizēji salīdzinoši mažu cilvēku, un tu teici, ka tu speciāli gribi šo pasākumu rīkot, tāpēc, ka šeit pirms kādu laiku ir bijuši daudz šo LGBT, te pat šajā vietā ir bijusi akcija kaut kāda, kurā diezgan daudz LGBT pārstāvi ir bijis, un ka tu uzskati, ka šis pasākums šodien jārīkot tikai tāpēc vien, lai poļi nepadomā par to, ka Latvijā ir viena LGBT pārstāvi. Конечно, когда Анджей Дуда высказал свое мнение о том, что гомосексуальная пропаганда несет негатив и угрожает будущему общества, не только польского, я добавлю, и общества Латвии, и мирового, да, общества. Ни одна организация не среагировала на то, чтобы поддержать польского президента и польский народ. Вышли организация, то есть сборище гомосексуалов, которые попытались Анджея Дуду как-то, мое мнение, то есть попытались его оскорбить. Ромек, я думаю, как
ko tu domā par to, ka šobrīd tautas varas fronte ir ļoti aktīvi rīkojās jautājumos, kas saistītas ar bāriņu tiesu patvaļu Latvijā? Un tur savukārt atbalstītāji ir tūkstošos tautas varas frontē. Ja mūsu sekotāju skaits ļoti strauji aug, ja? Un šo te skatījumu skaits, kas attiecās uz šiem te sižetiem, kas ir par bāriņtiesām, kurām no bērni tiek izņemti no ģimenēm. No, labi bērni no diezgan normālām ģimenēm tiek izņemti. Vai tas nav tā, ka šobrīd cilvēki gaida to galējo brīdi, ka kurā tā kā aizprosies vaļā. Nu, они думают, что люди, что теперь еще не так важно, этот момент не такой важный, не критический, вот когда будет уже очень серьезно, тогда они будут выходить на улицу. А ты уже выходишь тогда, как будто предупреждая заранее. Это было естественно, это предупреждение, потому что если либералы одержат победу, то, я как уже говорил, повторял и повторяю, ЛГБТ-организации в ногу с законом войдут в школы и в детские сады. То есть тогда уже будет поздно, тогда никто не сможет не сказать ничего. То есть и многие пойдут на поводу и согласятся с тем, что либералы узаконили вхождение ЛГБТ-организаций в детские сады, в школы, и против закона не пойдут большая часть Латвии. Jo, manuprāt, šie pasākumi daudz uzskata, ka... Хочу добавить, но не мы. Да. Мы, неважно, если закон даже будет на стороне ЛГБТ-сборищ, мы все равно будем бороться до последнего. Jā, jo man patīk tas, ka tu neņem vērā to, ka pasākumos nav, tur 100 tūkstošu cilvēku nepiedalās, bet tu rīko, jo, manuprāt, ļoti svarīgi ir tas, ka tu aizver cieti pašu mazāku Overtonu logu, ko atver šie LGTB kustība. Jo viņi jau uzreiz visu nepieprasa. Viņi pa punktam tāds lienošais tāds mehānisms, kur pašā galā mēs ar savu valsti nepazīsim. Я просто говорю, что ЛГТП действует так постепенно, да, незаметно, а в конце уже мы свою страну не узнаем. И очень хорошо то, что ты малейший этот окна, который они открывают, Овертон, окна, да, самый маленький ущель, ты сразу действуешь, ты делаешь эти пикеты, таута сапулцес и реагируешь. Это правильно ты говоришь, это... они открывают окна, как окно Овертона, да, то есть, если кто-то хочет, может, загуглить, да, то есть, так и происходит, они пытаются сдвинуть эту рамочку и приучить нас к тому, что гомосексуалисты – это норма, это обиженные люди, которые прижимают общество, мы все знаем, что не есть естественно, когда мужчина живет с мужчиной, да, то есть, у нас есть семейные традиции, это мужчина, женщина. От этого появляются дети. То есть, когда и мы все прекрасно понимаем, что это не есть норма, и это люди где-то больные, где-то начинают уходить в эту болезнь именно с распущенности и с пропаганды. Очень много подростков, мы же видим, очень много подростков, можно даже их определить практически, крашеные волосы, девочки, мальчики, которые задают им вопрос, они ответят, что они считают ЛГБТ-организацию, гомосексуалистов. Это норма, это нормальные ребята, и вреда никому не несут. Вот здесь Гинта Бумбула, которые отняли детей из семьи, повезли в Великобританию, да? Nu, kā es teiktu, nolaupīja valdība. Viņa saka to, un es arī piekrītu, ka cilvēki par šādām sensitīvām tēmām it kā ļoti baidās runāt. Un tu nāc un runā, un es skatos tev atbalstītāju lokus, tomēr pieauga. Об этом не надо бояться говорить. Надо выступать, выходить. В любой малейшей струй, если ты в струй, нужно выходить и погашать. Поэтому это и происходит, что изымают детей и отдают. Почему, да, отдали, как ты говоришь, отдали Великобританию, там же бывшей матери, да, лесбиянки детей? Потому что, мое мнение, если бы она была не лесбиянкой, ничего бы не получилось. Дети бы остались при отце. То есть мы видим вот этот напор гомосексуальной пропаганды.
Но ты веришь, что детей Латвии обратно удастся вернуть? Да, я верю на 100%, что дети будут вакцинации. Я вот там говорю, про то, Ромекам или Ромекс тиц, как что тауту дивус бэрнус издоties отгрезть отпакать Латвию, Ромекс сака, что он тиц там. Ромек, vēl viena lieta. Es skatos, tev uz plakāta ir poļu valodā, un arī reklāma internetā bija poliski. Tev ir kādi sakari ar šiem poļu kolēģiem, kas arī Polijā cīnās vai citās valstīs? Viņi ir draugi Rusijā, da, viņi ir poļķi korņi, un viņi man pomagali tagad gaut reklāmu. Большое им спасибо, да, то есть люди из Москвы, и через них делали в Польше рекламу на польском языке. Значит, посмотрю немножко вопросы, какие очень солнце светит. Стипр Саула, что это игру отрезает. Tātad Zigur Čips saka, ka Epšteina lieta aizveda līdz Deutsche Bank un Danske Bank ēstī. Daily Wire bija raksts, kur mēģināja nošaut to tiesnesi un tika līdz dēlam un vīram. Nu, vienkārši viņš saka to, ka ļoti dziļi šis atbalša LGTB kustība ir un šo te viņu nedarbu piesakšana ir ļoti... Presse par to, kā saka, atbalsta un tie, kuriem pieder šie mediji. Я просто здесь Зигурц говорит, что очень сильно зашло вот эта поддержка в всякие структуры, даже до банков, не только там масс-медии и про это правительство, да, но очень трудно с ними бороться, потому что эта сеть у них очень глубоко зашла. Естественно, они же находят политики. У них есть финансовая подпитка, чтобы продвигать по извращенной вот эти цели, да, по изменению мировоззрения мышления наших детей. Ромек, что ты хочешь зрителям сказать еще такое сегодня? Я... Друзья, если вы не будете реагировать сейчас на то, что гомосексуальная пропаганда входит в наше общество быстрыми темпами, то в ближайшем будущем эта вся гомосексуальная пропаганда войдет в ваши семьи. И тогда вы уже ничего не сделаете, когда ваши дети будут поломаны, будет поломана психика, будет поломано духовное состояние. Реагируйте не ради себя. Не ради себя, ради ваших детей, ради ваших внуков. Потому что если вас не касается сейчас, это вас коснется рано или поздно всех. Каждого это коснется. Молодец, Ромек, ешу того с коллегию, сори, апьялташ вас. Да. Да, свеки Мара. То есть я раду съезд, кто есть, кто грибы шоден вестит, собедрибай. Ну, ты кайон, ну, я не традиционно, а вот Jā. Tikai un viena intradicionālo ģimene. Tu atbalsti šādas pasākumus? Un kāpēc tu ieradies, saki, šodien? Nu, bet es nevaru stāvēt malā vienalga, ja grūs viss Latvijā. Piedod, Robert. Jo vakar tu vēl teici, ka es saprotu, ka tu biji tā kā bišķiņ dusmīgi, ka pēdējā brīdī tas tika izziņots. Ja? Bet vienkārši mums tā materiāli, kurus ievietot tieši arī pēdējā brīdī. Bet šorīt no rīta es uzliku, es būšu. Jā. Un meklēju ilgu un dikti. Jā, nu es esmu priecīgs tevi redzēt kādu tev reizi. Un, Robert, man ir lūgums. Jā. Vēlāk. Labi. Labi, tad ieši tālāk. Jā. Paldies, Māra. Tā. Edvard, pastāsti šo, kāpēc tu esi ieradies, kas tev tas pa plakātu ir? Jā. Viņš jau ir vairākos pasākumos bijis. Šis plakāts ir unikāls un universāls, bet informācija. Informācija jau ir parādījusies, ka nākošo gadu Rīgā tiks rīkots lielākais projekts, un es šo plakātu paņēmu, lai paustu savu viedokli, ka šāds projekts nedrīkstētu būt, ka tas bojā kopējo Rīgas enerģētiku, un tas bojā ģimeņu vienotību. Jo cilvēki, kuri nav nobrieduši, kuri nav apzinājuši sevi, kuri nav sevi izpratuši vēl, skatoties uz visiem šiem praidiem, sāk svārstīties, un viņiem daudz ilgāks laiks ir vajadzīgs, lai viņi varētu izlemt, kas viņiem ir svarīgākais, kā izveidot savu dzīvi. Un pat cik es pārstāvu Latvijas dzimtas mājvietas, kad vēlreiz gribu atgādināt, ka dzimtas mājvietas
ir vienīgā vieta, kas pati pa sevi cilvēku saskaņā ar dievišķo, izveido saskaņā ar dievišķo, un tad nerodās šādi jautājumi par praidiem, visādām citādākām organizācijām. Cilvēki nemaldās un nemeklē sevi citur, un viņi nav, būtībā viņiem nav vajadzīgs nekas. Tad tu esi nobažījies, ka šajās vēlēšanās bez izvēles, kas ir paredzētas nākamā mēneša beigās, tiks ievēlēta Rīgas domē tāda vadība, kas pieļaus praidu vai beidzinās par praidu norisi Rīgā, Rīgas centrā. Nu, es personīgi uz vēlēšanām nekādā gadījumā nedošos. Es šajā dienā stādīšu košas, jo dzimtas maivietā, un es zinu, ka pēc mana fiziskā ķermeņa, teiksim, nāvis, es šeit dzimtas maivietā kaut kādu laiku uzturēšos savā dvēselē, lai pēc tam atkal iemiesotos un veidotu nākošo dzīvi jaunā iemiesojumā. Tā kā es nodarbošos ar daudz, teiksim, būtiskākām lietām, man vispār nākotnēji un dzīvei kā tādai. Bet vispār tu esi nobežījies to, ka var tādi spēki Rīgas domē nāk pie varas, vai ne, šajā šāda tipa vēlēšanās? No šobrīd tas viss tiek finansēts, tas tiek lobēts, un es domāju, ka jā, tāda iespēja pastāv. Bet noteikti, ka mums ir jāveido pretestība un jāpopularizē tradicionāli ģimenes loma sabiedrības un Latvijas veidošanā. Jo tu atceries, ka pagājuši pavasar, notika liels šitās LGT beitāts un progresīvo partijas mītiņš pie Saimas, kurā piedarījās Tautas varas frontes pārstāv, filmēja, uzņēma, kā viņi šajos pasākumos iesaista bērnus, ja? Un šīs te mūsu izveidotās informācijas un šīs filmēšanas rezultātā mēs zinām, ka Eiropa parlamentā netika iekšā šī partija progresīvie, kuri tagad ir apvienojušies ar paristiem, bet gandrīz šī partija izjūta. Protams, ka bērni iesaistīšana ir nepieļaujama, un būtībā tā ir krimināla sodāma, jo tieši bērni ir tas svārstīgais, kurš vēl nav izpratis, kas dzīvē varētu būt tas, kas viņiem nesīs prieku, laimi un kas izveidos viņu, teiksim, nākotni. Es atceros arī, ka šajā pasākumā piedalījās putnis, ja, un es gribu pateikt paldies tām meitenēm, kuras viņu izvārtīja pa dubļiem un aplauz viņam spārnus pēc tam. Tas bija viņam liels trieciens, pēc kura viņam psiholoģiski vajadzēja atjaunoties mēnešiem ilgi. Es šobrīd nezinu, ar ko viņš kaut kur stacē, bet sabiedrība kopumā izrāda savu viedokli, un arī šis progresīvo vadītājs un bērnu iesaistītājs nonāca attiecīgā, teiksim, situācijā, kad dzīvi viņi nolika tur, kur viņam bija jābūt. Jā, bet tu ļoti labi redzēji, cik viņi viltīgi darbojas. Tagad viņi arī vieni paši neiet, zinot, kad nav viņiem nekādu variantu. Viņi apvienojās, lai savus cilvēkus dabūtu iekšā, kā saka, pie varas, ja? Un aiz kā tad viņi slēpjās? Viņi slēpjās aiz zaļajām idejām un viņi slēpjās aiz sociāldemokrātiskām idejām. Vienmēr visiem šādiem darbiem priekšā tik slikts kaut kas, kas sabiedrība varētu interesēt. Tātad vienmēr ir jāskatās, kas, kādi cilvēki un ar ko viņi ir paveikuši, kas aiz tā stāv, jo jebkura laba ideja, tā ir kā maska sliktiem nodomiem mūsdienās jau. Jā, tas ir tā kā priekšstars, lai tautu maldinātu, ja? Tieši tā. Tādā veidā tiek maldināts. Zaļās idejas, jā, mēs visi atbalstam zaļās idejas, bet ejam un reāli iestādam koku. Katrs savā dzimtas mājvietā vai kaut vai iestādam viņu pilsētā, jo pilsētā šie koki ir ļoti nepieciešami. Mēs paši elpojam to, ko koks izelpo. Jā, nu es redzam, ka puķis pie Polijas vēstniecības logiem arī pirmajā stāvā ir izliktas, ja? Jā. Nu, tas ir skaistums, kas priecē cilvēku, kas priecē cilvēku sirds. Vēlreiz parādīšu Edvard tavu plakātiņu, jā? Ceru, ka ir redzams skatītāji. Labi, paldies! Tieši nākošu apjautāt. Paldies! Tā, kur ir? Tātad paskatīsim. Plakāts. Tagad iesim apjautāsimies. Sigurds ir atnācis. Sigurds, es skatos šodien, tu atkal esi klāt.
Nu, viņš ir parādījušas pirms tavu plakātu tā, lai viņš redzams, ja? Nākad es nomainīšu ciparu un nākam, kad tas būs Arkola-Trankala. Tā saukumai tiltspēlējies, jo naudas nav tik daudz, lai izgatavot pakaļiem plakātu. Tātad tu esi arī viens no, kā saka, ilgspēlējošākiem cīnītājiem šajā frontē. Tad pastāsti šodien, kāpēc tu esi ieradies un kāda tava veists un kāpēc tu atbalsti visus, kas iestājās par šo? Es esmu ieradies, lai atbalstītu Andžeju Dudu, jo viņš ir proponējis, ka neatdos bērnus teiksim tā, Federas ģimenēm, jo tas nav, jo tas nav dabīgs, tas nav dabīgs un tāpēc. Ja paņemam pa lielam, nevienam no Eiropas vadošajiem valsts vadītājiem nav bērni. Es ceru, ka vairums to zina. Un tāpēc viņi nezina, ko nozīmē negulētas nakts, ka bērns ir slims un tā tālāk, ka bērns ciešams. Un šeit tiek kropļota masu apziņa ar gender ideoloģiju. Atļaušos atgādināt, ka ir tāds mescija, kā kaimiņš, un es kāpēc cilvēki grib aizmirst, ka viņš nobalsoja divreiz par Gestapo likumu, vienreiz par gender ideoloģiju un vienreiz par nekustamā īpašuma nodokļu pacelšanu. Vienīgais no visas saimas, vai tas cilvēkiem neko neizsaka, bet izrādās, ka ne. Un te atkal liena jauna mescija sārā. Ir Alds Gobzems, par kuru viņš vēl neko tādu, teiksim, viņš smuki runā, bet viņš nav izdarījis līdz galam lietu, ko vajadzēja izdarīt Zolitūzē, atsauc uz Zimantu Buru, kā dēla tēvu, kurš gāja bojā, obligāti, viņš lietu nebija izdarījis līdz galam, un tad viņš grābsās gar nākamo, uz kuriem, uz Rīgas domu, uz Saim, tad izdara kaut ko līdz galam. Neatceros, vai ārsta mītiņš vai skolotāja mītiņš bija, iznāca Alds Gobzems, un man burtiski, es piegāju pie viņa, un tu zini, ka man ir pietiekami konkrēti jautājumi. Pusminūtē, viņš nespēja uz tiem atbildēt, un līdz ar to man nav uzticība Aldim Gobzemam arī šajos jautājumos. Nonāks pie sils un būs atkal kā piepist valsts. Otrā sērija, vai latviešiem to vajag? Es domāju, ka viņam to nevajag, bet nu, izvēl viņu rokā. Tāpat kā, kāpēc es pateicu, šis plakāts būs, ir ilgi spēlējušais. Nākamgad Federās Sakal rīko geju parādi šeit Latvijā. Vai to vajag? Latviešu absolūtā vairumā viņi normāli orientēti cilvēki. Nu, nav viņi homoseksuāli. Un vēlreiz atgādina, vienam otram tas nepatīk, bet Trumps nav atnācis līdz Latvijai. Šeit ir pārsvarā ir demokrātu iespējas, un ko demokrāti dara ASV, es domāju, ka jūs labi zināt, ja sekojat. Adena Froms, bērnu šī te spīdzināšana. Izstāsti, kas ir Adena Froms? Ļoti daudz cilvēkiem tas nav zināts. Adena Froms ir, paņem bērnu un rada viņam šausmīgas apstākļas, respektīvi tīri fiziski, psiholoģiski un tā tālāk. Un asīnīs izstrādājās viela, ko sauc par adrenochromu. Pēc tam šo vielu nopumpē un attiecīgi tas ir spēcīgi narkotika. Un ir šis te Hollywood sēž uz šim te narkotikām. Tā kā ne Hollywood, bet pedovūda. Tā īsti un konkrēti attiecībā pa adrenochromu. Principā šī bērnu tirdzniecība lielā mērā ir nepieciešama, lai šādas vielas iegūtu un lai varētu šo te eliti pie kaut kādas stāvokļu uzturēt. Ja? Pilnīgi pareizi. No tiem, atcerieties, bērnu tirdzniecība sākās. Pirmie simptomi sākās Silvas Goldes un Ainārs Pašcika laikos. Konkrēti, no turienes ir pirmie simptomi sāk nākt. Un tagad ir jautājums. Ir saskaņai ļoti mīļais Ušakovs, ja principā Puvekls, viņš likvidēja bērnu tiesību aizsardzības centru. Kāpēc? Un kas tur pa to balsojumu tā? Pārsvarā tie bija saskaņas balsotāji. Un vai ir ziņas šiem te it kā adoptētajiem bērniem no Latvijas,
kā viņiem tur klājās. Vai kāds to ir pētījis, vai kāds ir analizējis, vai ir informācija. Nu, nav šādas informācijas. Un ņemot vairāk, kas notiek ASV, tad pilns internets ar konkrētām, nevis fake news, bet konkrētām reālām darbībām, kas to apstiprina. Es šim pie līdzīgi ir. Māra ar plakātu ir, kurš vēsta, kādā situācijā mēs šobrīd esam. Jā. Situācija sekojuši. Pa pagājušo gadu Latvijas zaudējis 12,6 tūkstoši cilvēku. Situācija spīdoša. Ir jāpareiķina, cik ilgā laikā Latvija būs izmirusi, lai viņi vairāk nevarētu sev reproducēt. Jā. Sigurda, tu arī biji pie ASV vēstniecības, arī līdzīgā piketā tautas sapulcē. Ko tu par to, kā tu uzskati, tu mērķus sasniedzi, sabiedrība tevi sadzirdēja? Izņemot liberast.lv ir pozitīvs atsaucums par šo te pasākumu un arī par dalībnieku konkrētu rīcību. Attiecībā no Baltā nama ir atnākos, nu, bija atnākos ziņa, ka šī vēsts viņus ir sasniegusi, ka arī video viņi ir paskatījuši. Tātad tu nosūtīji viss materiāls Trumpa biroja darbiniekiem, ja? Pilnīgi pareizi. Es neesmu skops. Es neko nedaru slikt. Rokas mani tīrs, dvēseli arī ir tīri. Un kāpēc gan lai nepadalītos ar normāliem cilvēkiem ar informāciju? Nu, kā tu uzskati, šobrīd Polijas prezidentam šis te mūsu atbalsta akcija ir svarīga vai nav svarīga? Es mēģināšu izstēloties kā valsts vīru, ņemot vērā to presiņu, ka Eiropas vadītājiem nav bērni, un viņiem ir pavisam savādāks noslietas tendences un tā tālāk. Viņam ir smag, un jebkurš šāds te, pat arī sīks, it kā neko. Nu, cik te mēs esam, ja? It kā neko, teiksim, neizsukos. Viņam ir svarīgs, jo piliens pa pilienam un grauž akmeņu. Kā tu uzskati, Poļiem izdosies šo Stambulas konvenciju atcelt savā valstī? Ir tāds kolosāls teiciens latviešu tautā iesakņojies. Ceru, ka esat dzirdējuši poļu dumpinieki. Viņu dumpinieki pēc savu garu. Es vēlētos. Es novēlu un es ceru, ka tas viņiem izdosies. Jā. Saki, vai tev nešķiet šobrīd, ka atkal ir aktivizējusies tāda informācijas pasniegšana sabiedriskajos medijos šobrīd, nu tāds valsts finansētojos arī un privātajos, kas atkal mēģina iekustināt lietu Latvijā par šīs Stambulas konvencijas ratifikāciju un vēl par dažādiem jautājumiem, kas ar šo ir saistīti, kurus mums tā kā izdevās pagājuši pavasari nobremzēt. Atkal sāk celties šis jautājums, tikai, kā saka, savādākā veidolā. Jā, pilnīgi pareizi. Un lieta ir tāda, ka šim te puķim ir vesela kaudzā galvā. Un viņus ir ne tikai jānocērt, bet arī jāpiedzēdzē, jo nocirst to galvu vietu aug jaunas. Ar to ir jārēķināt. Protams, ka tas tā ir. Un neaizmirstām vienu lietu, kad šeit, ja, es paskatot cilvēkiem pēc apģērba, pēc apaviem tā tālāk. Nu, viņi nav nekāds krūtieki, kas varētu atļauties nomest kaut kādas līdzekļas, tādas nopietnas priekš pasākumiem, priekš plakātiem, priekš informācijas, presē, nu, oficiālē un tā tālāk, ja? Nu, nav tā. Bet toties Sorosīt, to var atļauties. Vienkārši, jo viņiem ir Soros finansējums un plus vēl pilnīgi legāls valsts finansējums, lai savu propagandu dzītu. Šobrīd ļoti daudz arī, kur te ir? Vjačeslav, atnāc, lūdzu, šeit. Vjačeslav, atnāc. Tad Vjačeslavs ir viens no tiem cilvēkiem, kurus visvairāk, man liekas, arī tevi, Zigur, cik es esmu dzirdējis, tu bieži lietas iekšā sociālajās tīklos, sēž Facebookā, ka tevi bloķē, ja? Tieši, ka tu ieliec līdzīgi rakstura vai plakātus vai informāciju, ja?
Un Vjačeslavs, varbūt tev pāris vārdos, kā tu uzskati, tas ir normāli, ka piemēram pavisam it kā normāli tavi viedokļi tiek ne tikai bloķēti, bet tu pat 5 mēnesi atslēgts no Facebooka. Man ir regulāri uz 30 dienām, es pāris kādu nedēļu esmu tikai Facebookā un tad man uzreiz nobloķē tikai ar tādiem uzrakstiem, ka es atbalstu tradicionālo ģimeni, ka ir vīrietis un sieviete, nevis vīrietis un vīrietis, kā saka sieviete un sieviete. Es tikai esmu par tradicionālu, jo tā vienmēr bloķējās. Vienkārši tas ir viedoklis. Es tur neredzu neko tādu baigi aizskarošu. Tas man tā ir viekas... No viņus visus pederastus visus aizskartas. Viņam nepatīk, ka tiek aizskartas viņus tā kā saucamās jūdas. Es nezinu, kas tās par jūdām, kas var būt, kad ir vienzinu. Bet vai kaut kādas sankcijas pret tevi nebija pēc tā tautas sapulces pie Amerikas vēstniecības? Nē, absolūti nekādas sankcijas nebija, ne draudas. Sākumā tur mēģināja messengerā tur izsaukt uz tikšanos. Es aizbraucu uz to tikšanos, tā ir neviens nebija. Skaidrs. Ko tu domā par šo tēmu, par ečekistiem un par šo te bloķēšanu sociālos tīklos savu viedokļu izteikšanu? Konkrēti ir viens no tādiem spilķiem piemēriem, ir cīnītājs ar šādiem te ečekistiem ir Jānis Sundovs. Viņš ir pietiekami daudz bloķēts un arī mani draugi, ja, gan Facebookā, gan arī draugos, arī tiek bloķēts uz konkrētu laiku. Tiek ar laiciņu atpakaļ man arī bija nobloķējuši, nu, ties ne uz pārāk ilgu laiku, teiksim, ne uz mēnešiem, bet uz kādu dienu, uz dažām dienām. Nu, arī viņiem nepatīk, ka lietas sauc īstos vārdos, vienkārši nepatīk. Un tas, es gribētu pateikt sekojušo, mēs varam te spriedelēt ilgu un dikti, ja, par šīm te attiecībām, kas ir pareizi vai nav pareizi, ja. Tas ir tāpat kā palaist šo te pederastiju un pedofīliju, palaist sabiedrībā. Tas ir tāpat kā no to aicenis izlaist tos pacientus. Vienkārši. Nu, man likās ļoti tā... Kuriozi tas, ka rečekisti vakar vai aizvakar publicēja to, ka viņi ir izpētījuši partiju priekšvēlēšanu sarakstu Rīgas domē un atklājuši, tad ļoti daudz šīs te fake news iekšā. Ja? Tas nozīmē, ka tie fake news ir publicēti arī CVK mājaslapā un tā tālāk. Tad varbūt bloķēt arī tos visus resursus. Nē, nu, pasmieties jau var, bet lieta ir tāda, ka šeit ir tāds kolosāls, norganizēts pasākums rečekistiem. Rečekista atsaucās uz Ukraiņu kanāliem, uz vēl kaut kādiem kanāliem. Arī tie man viena posta bija šīte atsaucuma par notikumiem Amerikā. Ja? Kā es tur uztaisu fake news un tā tālāk. Bet lieta ir tāda, ka katram ir draugi dažādās valstīs. Arī man tāda ir. Vai te grūti? Ir konkrēti viens zvans uz ASV, un es to saņēmu precīzi informāciju. Tad, kad es iespļauju rečekistiem pret, nu, tad tur atbildi nesekoja. Un arī sankcijas pret mani nesekoja. Es skaidrs, ka tas ir šo te sociālo tīklu īpašnieku darbība, principā vienā virzienā. Šos te sabiedrībai svarīgos jautājumus un sabiedrībā visvairāk izplatītos jautājumus tā kā bloķē. Jā, un par šiem te, tiem bloķētājiem es varu pateikt, ka principā vienā teikumā čiksas, prestitūtas, rečekistes, soros, barūkuls. Viss. Vienā teikumā. Paldies. Es tagad uzfilmēšu, es skatos, te ir jā, atkal kaut kas interesants parādās. Tā. Tātad mēs redzam, ka stāv uz LGTBI karoga, Romex stāv. Tā. Jā. Jā. Vjačeslavs. Gaismā.
То есть отношение, сам факт, что послание, оно уже есть. Мы здесь. Это самое большое послание, кто могло быть. Tā, uz pasākumu atnāca arī Edvīns Puķis, varbūt arī savu viedokli. Tu ar šādos pasākumos tikai regulārs viesis esi. Labdien! Šodien es neesmu nekā Centra partijas, nekā Jaunā Saskiņas, bet kā Edvīns Puķis, Latvijas poļu savienības polonais priekšsēdētājs. Es ļoti atbalstu, lai gan neesmu prava un spravedlības atbalstītājs, bet ja es redzu, ka ir pieņemti pareizi lēmumi, un tieši tādus Andžejs Duda ir pareizi pieņēmis, neatbalstot ar vienzimumu pāru adoptāciju, kas saka, pārsvarā atņemtos bērnus, jeb arī tos bērnus, kurus varētu iedot tām ģimenēm, kuriem dēļ GMO un dažādas ķīmijas, ko mūs baro, tie bērni nerodās vai nevar rasties. Arī tāpat, ka viņš atbalstīja Lieku Valensu savā laikā, arī, protams, atbalstu viņa lēmumu, kā arī prezidents Andžejs Duda ir pret piespiedu vakcināciju. Pilnīgi viņam piekrītu, jo piespiedu vakcinācija var būt tikai lopiem, jeb arī, kā mēs zinām, tas bija koncentrācijas nometnēs, kur eksperimentēju cilvēkiem uz nepārbaudītām vakcīnām, un es pilnībā atbalstu polijas prezidentu šajos lēmumos. Laikam, protams, ka daudziem viņi var nepatikt. Pastāsti nedaudz par biedrību un kāds biedrībā ir noskaņojums pret šo LGTB kustību? Es jau trešajā paudzē vadu šo biedrību. Pirms kara to vadīja mans vecstāvs Miķelis Boks, pēc tam manā māte Vanda Boks. Pēc precībām Puķe. Diemžēl to, ko es redzu visu neatkarības laiku, izņemot poļu skolu, kā saka, paldies Polijas valdībai arī par atbalstu, bet tā noteikti viņi nevarētu būt tāpat kā bērndārs. Bet šie tie jaunie likumi, kuri aizvien samazina izglītību mazākuma tautību valodās, tas attiecās uz jebkuru mazāku tautību. Protams, mums runā galvenokārt par krievu skolām, jo, kā saka, latvietis nav gatavs riet, kā saka, svešvārdā uz poļu skolu, uz ukraiņu, bet viņš jau ir sagatavots, kā saka, pretoties, nesaprotot, ko viņš dara, kā saka, uz krievu skolām, kā saka, ka, ja tik ilgi cilvēki dzīvo Latvijā, kāpēc viņi nemācās latviešu valodu, es viņu pateikšu ļoti vienkārši, nav motivācijas, ja Zviedrijā, Anglijā, zinot zviedru vai angļu valodu, jūs saņemat darbu vai labāku darbu, labāko atalgojumu un vīri perspektīvas, Latvijā tādu perspektīvu nav. Ja es būtu egoists, es atbalstītu izglītību valsts valodā, vienā valodā, jo šie te bērni nākošie nebūs nekādi konkurenti maniem bērniem, kuri katru zina pa 4-5 valodām. Lai pārējie mācās vienā valodā, un viņi nevarēs konkurēt. Protams, kā saka, šī poļu biedrībā arī, diemžēl, jaunā pauze aizvien vairāk asimilējās, kas ir gan labi, gan slikti, bet viņi jau vairs nerunā poliski, viņi nezina poļu kultūru. Jāatzīst, ka okupācijas laikā kultūrnamā Oktobris satnarmijas vēlē 10. Sanāca tūkstoši bez finansējuma, tūkstoši poļi izsaukuši no tā, lai, kā saka, vienotos kopējās rotaļās dziesmās pasaukumās. Cik poļu skola apmēram ir Latvijā? Es esmu redzējis gan Daugavpilī, gan Rīgā, kur jāsaka, ka šīs skolas ir ļoti labi noekipētas un ļoti labā stāvoklī. Jāsaka, ka daudz latviešu skolas nav tādās līmenī. Piekrītu. Un, daudzi pat nepoļi, tā teiksim, bet bez poļu saknēm redzot šo te līmeni, sūta savus bērnus uz poļu skolu. Protams, ka viņi jau absolvējušo skolu zin valodu, un, kā saka, tas ir, kā saka, arī tādā veidā rodās, kā saka, turpinātāji poļu kultūrai. Bet, kā es jau teicu, to nevar salīdzināt ar to laiku, kad mums to neļāva, it kā. Un tagad, kad brīvībā, kas saka, šī kultūra, tāpat kā latviešu kultūra, jāsaka, paskatieties ārā, ko jūs redzat kāds latviešu uzraksts. Tur, kur bija rakstīti pelmeņi, tur ir rakstīts pavisam cits kaut kas angliski.
Nu, es Polijā esmu daudz reizes bijis, arī es biju pēc 56 gadiem pirmais, kas veda uz Polijas starptautiskam sacenšanās un uz starptautisko studentu universitāti Latvijas delegācija. Zakopanē bija 93. Gadā. Un jāsaka, ka braucām, var teikt, pilnīgi bez naudas, uz vietas atradām sponsors, un poļu atbalsts bija fantastisks. Un tie cilvēki, kas toreiz bija studenti, kas mūs atbalstīja, šobrīd jau ir profesori, mums ļoti labi sakari viņiem. Protams, tad, kad mūs atdalīja no savienības, kurā bijām līdztiesīgi, jo vairāk mēs bijām fasāde, tagad mēs šajā savienībā pie nelīdzvērtīgiem notikumiem esam piedošanu pakaļa šai savienībai. Bet saki, lūdzu, pa to jautājumu, ko es iesāku, šajā vadītajā biedrībā nosauc vēl viņas nosaukumu vēlreiz? Latvijas poļu biedrība Polonēs. Sakiet, kāda ir šo te biedrības biedru attieksme tieši pret šo LGTBI? Tas jautājums ir saistībā ar šodienas pasākumu. Ļoti vienkārši, kas saka, jo pārsvarā, diemžēl, kas saka, biedrībā ir vecāka gadagājuma, mana un vēl vecāki, un viņi ir audzināti uz tradicionālām vērtībām. Tas ir diemžēl? Tas, ka nav jaunieši, ir diemžēl. Tas, ka viņi ir par šīm tradicionālām vērtībām, tas ir paldies Dievam. Jo diemžēl, kas saka, jauniešiem psihe nav tik noturīga kā vecākai paudzei, kurai jau ir savas vērtības, ir sava ideoloģija, šos jaunos prātus ir viegli ietekmēt, kas ar tiek darīts ar šo te propagandu. Mums nav nekas pretī pret to, ko katrs dara savā guļamistabā. Mēs esam pret šo propagandu. Nu, tu iestājies par Praidu nākošgad Rīgā? Jo. Es, kā es jau teicu, esmu pret jebkuru vienzimuma propagandu, jo to var darīt kaut kur nomaļus. Tas tāpat kā nudisti nestaigā par Rīgas centru, jo lai viņi, teiksim, savās pludmalēs dara, ko viņi grib. Teiksim, tā ir viņu izvēle. Tāpat tās arī šo grupu, es negribu teikt, ka tas ir normāli, nenormāli, bet lielākam vairumam. Tavā brīvība ir tik tāls, cik to neierobežo citu tas brīvības. Tas ir liberālisms pamats, to, ko viņi tik ļoti snudina. Viņa brīvība beidzās tur, kur man sākās mana. Ja jau viņi ir liberāļi, tad lai pieturās pie šīm dogmām. Paldies, Edvīn, par interviju. Es tieši skatos, paldies. Ir Aivis atnācis, Aivim pāris vārdus. Vajag Aivi. Pāris lietas. Aivi, es gribēju, Aivis Krims no Tautas varas fronts. Aivi, saki, tu šobrīd ļoti aktīvi esi iesaisties šajā jautājumā, kas skar bāriņtiesu patveļu Latvijā. Un šis arī saistīts ar bērnu tirdzniecību un tamlīdzīgi. Kādi ir tavi novērojumi? Tu esi, kā saka, visur bijis klāt, gan Talsos, gan Liepājā, gan Kuldīgā. Tad pāris vārdos. Savus novērojumus, kas notiek ar šiem, šajā jomā? Valsts institūcijas primāri neievēro likumus. Patveļa liela. Un no kā viņa, kur viņa rodās tā patveļa? No neziņas, no uzpērkamības vai no kā? Es domāju, tas ir katras institūcijas vadītāji. Jo es domāju, ka ir arī bāriņtiesas, kur viss ir okei Latvijā. Bet konkrēti šajās ir daudzi ierēģi izmanto savu varu un principā nodarbojas ar ļaunprātīgu savu dienas stāvokli izmantošanu. Nu, redzot, ka internetā šos te sižetus, kur jūs braucat tiešraides, skatās vairāk uz 100 000 cilvēki. Ja? Tas nozīmē, ka sabiedrībai šī tēma ir ļoti svarīga un tas nozīmē, ka diezgan daudz ir cietuši. Kā tev šķiet, vai tā ir tāda masveida parādība vai tas ir tikai pāris šie te gadījumi, kurus jūs šobrīd šķetinat vaļā? Sabiedrība ir pieredusi, ka ierēdnis ir viņa dievs. Sabiedrībā jāsaprot, ka viņi ir tas varas institūts. Kāpēc sabiedrība baidās runā? Es nemāku pateikt. Ciepiedē. Nu, sevišķi māte jau primārais grib apbūt savu bērnu. Viņi ir gatavi izklāties, un to arī ir bāriņtiesis, kurš to izmanto. Tā kā manipulē ar cilvēku tādām dzirdām sajūtām. Es principā pazemot. Tur arī principā ir morālā vārdā. Kaut gan bāriņtiesām būtu jānodrošina komunikācija primārs ar tēvu un māti. Bet, nu, ja viņas pašas nemāk komunicēt ar mātēm, tad ko viņas var nodrošināt tādā sakarā.
Nu, jāsaka, ka šīs te Tautas varas frontes akcijas, šie te braucieni uz reģioniem, kuros tu esi arī klāt un aktīvi darbojies, ir sabiedrībā ļoti novērtēti, to ir liecina šī te aktivitāte. Un saka, cik tu esi gatavs to visu turpināt un kā saka, līdz galam cīnīties? Nu, mēs jau neesam vieni. Talsos, piemēram, paldies visiem, kas atnāca. Kaut vai viņi ar savu klātbūtni piedalījās, un tas radīja papildus spiedienu uz bāriņu tiesu, uz šiem ierēģiem, kuri šobrīd jau vadītāji ir uzrakstījis atlūgumu. Un tāpēc cilvēkiem aicina vienkārši bet ar savu klātbūtni kaut vai būt. Es skatos, ka jūs tomēr šo te drosmi, kā saka, iebarojat sabiedrībai un paliek arvien vairāk cilvēki, kas arī internetā aktīvi iestājās un stāsta dažādus gadījumus un zvana tev un Mārim un informē, un jūs domājat, kā katrā konkrētā situācijā palīdzēt. Bet tu to jūti, ka sabiedrība paliek drošāk Talsos? Nu, principā jau ir tāda problēma, ka mātei nav jābūt juridiskai. Principā mātei jābūt juridiskai izglītībā, lai viņa spēja vispār ar bāriņu tiesu šādu nelikumīgu tik galā. Mēs aizpildām šo nišu un iemācām pamatlietas, nu, kas ir viņa pamattiesības, cilvēku tiesības. Kā viņiem ir, ko viņas ir tiesības, viņām pieprasīt no bāriņu tiesu. Tad saka, tu esi iedvesmas pilns turpināt līdz uzvarai, ja? Šajā lietā. Turpinās darīt, un mēs arī kaut kā cilvēki ir vien vairāk un vairāk, kas iesaistās un kas grib iesaistīties. Labi, paldies, Aivim. Veiksmīgi. Tā. Nāks uz pāris vārdiem. Nostājies tur pretī, lai tu man vienkārši saules bija. Nostājies ar sevi man. Tātad Māra, Odiņa. Māra, pāris vārdus pastāsti, kāpēc esi ieradusies šodien, kādu vēsti gribi nodot sabiedrībai? Tradicionālā ģimene. Man nepatīk tie geji, nepatīk lesbietes. Piedod lūdzu. Nu, ģimene ir ģimene un seks, viss tas, kas notiekās, tas tomēr ir jābūt atsevišķi savā guļamtelpā, nevis iznest uz vielas. Man nepatīk tas, ka būs laulības, viendzimuma laulības, un tas taču ir galīgi garām. Neatbilst nevienam likumam ticībai, pats galvenais ticībai. Kā var šito izsmiet? Latvieši, mēs taču esam visvecākā tauta pasaulē. Kāpēc mēs pieļaujam tādu izvarošanu? Tā ir izvarošana. Mūsu tradīciju izvarošana. Robert, paldies. Jā, paldies, Māru. Jā. Jā. Un manīt uzmanību. Lūdzu, nepievēršiet man uzmanību. Paldies par uzmanību. Arī bildes būs? Jā, nu parasti ir. Ja nebūs šitas kārtos savas forsa mažori, kas jums apēt kārtas, piemēram, nu te būs. Tāpēc. Nu, šodien rīt. Skaidrs. Tad jā, Polijas vēstniecības ēka. Šodien mēs skatāmies. Smuka ēka. Mednieku ielā, Rīgas centrā. Diplomāta rajonā. Savu darbu šajā ēkā apraksta arī Olīna 36. Gada olimpisko spēļu dalībnieks distanču stāpošanā Alberts Riekstiņš, kurš nomira 99 gadu vecumā. Un viņš stāstīja, kā viņš esots šeit strādājis. Kādu atbalstu viņš no Polijas vēstniecības saņēmis savai dalībai gan studentu universitātē, gan gatavojoties olimpiskām spēlēm. Tas tie bija 30. Gadi. Kā viņš šeit esot trenējies, strādājot pa parketa grīdu šļūkājas uz priekšu atpakaļ, jo sniega 36. Gadā Latvijā nav bijis. Tad Gaizīnkalnā, izbraucot uz olimpiskām spēlēm februāra mēnesī,
vērmeņu parkā, ne tikai, kā viņš saka, puķītes ziedējušas, bet tauriņi lidojuši februāru vidū. Tādi bija laiki. Dzelsmīri Latviju pārstāvēja. Pats būdams Polijā, arī Zakopanē, esmu ticies ar poļiem, ka poļu neatkarības cīnītājiem, arī otrā pasaules kara laikā pretošanās kustības dalībniekiem. Man bija tā iespēja satikties un runāties ar divām dvīņu māsām 101 gadu vecām kundzēm, tas bija 93. Gadā, un viņas man stāstīja, kā šī pretošanās viņas bija aktīvas dalībnieces, kā tas ir noticis kara laikā. Un arī Latvijā bija pretošanās kustība ārējiem pārvaldējiem ar iekšējiem bandītiem, ja? No nodevējiem. Par to, diemžēl, ļoti maz Latvijā runā un arī skolās to māca. Ir arī viens gados jaunāks cilvēks ieradies, kā saka, jā, mēs pasākam. Lūdzu, stāties priekšā. Mācs, varbūt apstāsimies šeit, jā, jā. Jā. Pastāsti par savu darbību, kāpēc šodien esi ieradies. Mani sauc Vasgeņs Sorokins. Mēs organizējam kopā ar Tautas varnas fronti par Female LV akciju, kura virzīta uz poļu prezidenta politiku atbalstu. Poļu prezidenta politika nosodīja LGBT kustību, un mēs šeit tagad kopā atbalstam Andžēju Dūdu viņa politikā. Jo tradicionālas ģimenes vērtības tas ir mūsu sabiedrības pamats, un tas turpinājums. Saki, Važen, cik tev ir gadu un ar ko tu nodarbojies ikdienā? Man 24 gadi, es nodarbojos ar fizioterapiju, nesen pabeidzu Latvijas sporta pedagoģijas akadēmiju. Un tagad mēs kopā ar tevu un mūsu organizāciju arī nodarbojamies tradicionālas ģimenes vērtības aizsardzības jomā. Kā tu uzskati jauniešu vidū tādu kā tu? Kā saka, līdz 30 gadiem. Cik šī tēma šobrīd aktuāla vai vispār jaunieši sajūta draudu no šī visu, kas notiek? Es domāju, ka jauniešiem tas arī ir aktuāli, bet ar jauniešiem ir tā, ka viņiem bišķiņ vajag mūsdienas dot tādu stimulāciju. Impulsu kaut kādu, ja? Jā, jā. Viņiem Viņam informācijas ir par maz par šo tēmu, vai jā, viņi... Jā, ļoti svarīgi to paplašināt sociālus tīklus, jo mēs tagad, mums ir tādas problēmas, kā sociālus tīklus mums blocē ļoti bieži, jo šitas, jo mūsu kustības un mūsu cīņa nav ļoti, ne ļoti izdevīga lielam korporācijam, liberāliem korporācijam. Tad ir, nu, ir tādas problēmas, bet mēs cīnīmies un mēģināsim turpināt un iet tālāk mūsu darbībā. Tad uzskati, ka jauniešiem informācijas pieejamība šajā par šo te tēmu, par ko šodien es arī protesta akcija ir ļoti švaka, ja? ka jūs netiekat klāt pie jauniešiem faktiski, vai ne? Jā, jā, ir tāda problēma un manuprāt, jāmēģinā runāt ar pedagoģiem, jāiet skolas, jāmēģina stāstīt skolēniem, kas ir vesela ģimene, ja, kas tas ir. Un ļoti svarīgi, manuprāt, ka šeit ir liela loma arī baznīcas speciālistiem, ja, priesteriem, ja, jo viņi bieži, piemēram, mana skolas Salaspila, agrāk bieži nāk priesteris, parastīcīgais priesteris un stāstīja dažādas lekcijas. Ja. Un manuprāt, tas arī šitiem cilvēkiem arī liela loma un baznīcas speciālistiem arī jāpiedalās. Tad tu saki, kad baznīckungi, kad ierodās skolā, kad jaunieši ir gatavi uzklausīt, ja, šobrīd viņus? Jā, jā, tieši tā. Uzticās tomēr baznīcē, jā? Jā, jā. Skaidrs.
Un saki, piemēram, tu biji viens no tiem, kas arī vērsa sabiedrības uzmanību, ka tā LGTBI ideoloģija tiek ievazāta ne tikai skolās, bet arī bērndārzos. Ko tu par savu pieredzi šajā jomā var pastāstīt tāds interesantākos gadījumus? Varu pateikt tā, ka principā Eiropas Savienībā ir dokuments no 2013. Gada, kurš aprakstā visu situāciju skolas un izglītībā, un to saistību ar LGBT kustību. Un ir zināms, ka visas Eiropas valstis seksuālas izglītības stundas piedalās speciālisti, komercdarbības speciālisti, tas nozīmē, ka tā ir cilvēki. Komercstruktūra. Jā, komercstruktūra speciālisti, nezinu, kā latviski. Dažādas biedrības. Jā, dažādas biedrības, arī LGBT biedrības, arī transseksuālas personas dažādas. Un tas ir arī bērnu dārzus un pamats skolās. Jo, principā, pamat auditorija, mērķa auditorija priekš LGBT, tā ir bērni. Ja bērni, jo viņi ir tāda vecuma, kurā viņi vairāk jūtāmi. Tajā vecumā bērnā... Visvieglāk ietekmēja. Jā, visvieglāk ietekmēja, jā. Ļoti svarīgi, īpaši, sākot, pamatskolas aizsarga bērnus no visam šitam iedarbu. Tu jau mācies tā kā krievvalodīgajā skolā vēl atviešu. Jā, krievvalodīgajā. Saki, vai tu redzi atšķirību tieši tiem jauniešiem, kas runā pārsvarā latviski, vai tie, kas runā krievvalodā vairāk? Kaut kāda atšķirība attieksmē pret šo LGTBI kustību un par šiem par tradicionālajām vērtībām. Jūti atšķirība arī jūti? Principā es arī nodarbojos kā treneris Salaspils sporta nāmā, austrumu cīņas treneris. Un mums ir daudz dažādas grupas un dažādi bērni, gan krievu runējuši, latviešu valodas runējuši. Un arī pēc savu pieredzi varu pateikt arī bišķiņ par skolas, pamatskolas vecumu, ka principā liela atšķirība nav, bet manuprāt, kā es redzu, krievu runējoši bērni, viņi savā iekšienē vairāk pret kaut kādam netradicionālam, attieksim, priekš viņam, nesaprotu, kas tas ir, kāpēc tas vajag. Tie, kas krievvalodā runā, viņiem šī ir daudz vairāk nepieņemama nekā latviešiem. Bet ļoti interesanti, ka krievu runējušiem bērniem viņiem vairāk nepatīk, bet viņi vairāk pasīvi, pret dažādām akcijām. Bet latviešu bērni, viņi vairāk toleranti, bet viņi vairāk aktīvi. Un mēs varam redzēt, ka šitus praidus, parādus, ļoti daudz bērnus un pusaudžus, kuri piedalās. Tie pārsvarā latviešu valodā runājošie, jā? Skaidrs, sapratu. Saki, tu esi, kā saka, lielu savu dzīves daļu pavadījis sportā. Vai tu sportā esi tādas problēmas pamanījis, piemēram, šo te diskrimināciju, ko liberasti saka un šie te LGTBI virzītāji? Tu redzi sportā kādu diskriminācija? Esi pieredzējis dzīvē? Kāds sportis būtu diskriminēts atkarībā no savas seksuālās orientācijas? Principā es mācos sporta akadēmijā un principā nesatiku tādu diskrimināciju, jo man bija tādas aizdomas, ka varbūt būs, jo plus es esmu krievu runējošs. Es runēju latviski valodē, latviešu valodē. Bet tu ļoti labi runāš valodē. Jā, paldies, bet tajā pirmajā kursa bija ļoti švaki, un es domāju, ka būs kaut kāda diskriminācija, vēl kaut kas, bet ne, ļoti bija vismierīgi, un sporta es arī nevaru pateikt, jo es pats to nesatiku sportā. Un ikdienā? Kas tev satrauc? Ikdienas laikā pasaulē es zinu, ka ir diskriminācijas, bet Latvijā viņa ir viena no tām valstīm, kura vēl turās. Vēl turās, jo ir šeit liberāļi, tas daudz, bet principā Latvija vēl turās. Viņa viena no tām valstīm, kura turās. Tas publicē, šita informācija arī publicē tā LGBT portālus, kā Latvija viena no tām valstīm, kura vēl nepieņēma LGBT ideoloģiju. Jāsaka to, ka apmēram pirms gada
Tautas varas frontes Facebook profilā, Facebook lapā, bija aptauja par to, kuri cilvēki iestājās par Pride un kuri ne. Un šī attiecība bija 10% pret 90% ja, par labu tiem, kas neatbalsta. Jā. Tā kā jāsaka, ka nu, es arī tā neesmu ievērojis Latvijā kaut kādu diskrimināciju šajā jomā, bet es esmu ievērojis ļoti tādu aktīvu darbību no dažiem arī žurnālistiem, kuri, es teikšu, tādi agresīvi noskaņoti ir ja, pret šiem te tradicionālo vērtību aizstāvjiem. Ja. Jā, tieši tā, īpaši žurnālisti, kad mēs bijām arī Praidos 2015. Gadā, un pēc tam mums bija arī pretestības akcija, un tur arī bija žurnālisti un praidisti, ja, kuri par to. Un viņi bija jā, ļoti agresīvi, jā, ļoti bija tādi agresīvi jautājumi, mēģina kaut kā tā, nu, izveidot tādu nelābu gaismu pret tradicionālās dzimenes vērtības kustībā. Jā. Jā, tieši tā. Paldies! Jā, paldies! Ļoti patīkam bija. Jā. Tā. Tā, mēs te bišķiņi aizstājām ar Lakžaru vienu jautājumu, ko varbūt tu varētu pastāstīt. Kā tu vērtē to, ka Latvijā sabiedriskajos mēdījos šie te netradicionāli dažreiz diezgan agresīvi vēršās pret šo te tradicionālo vairākumu. Ja? Piemēram, šajā gadījumā es redzēju sociālos tīklos, ka tu biji ielicis informāciju sakarā 60 gadu jubilēju Kārlim Streipam, ja? Kurš faktiski viņa raidījumos viņu kritizēt nevar, viņš kritizēt var tikai citus. Ja? Pastāsti par šo tēmu, vai tev liekas, ka nav tā vēršanās pret šiem savādāk domājušiem? Nu, tā kā es gan agresīvi reizē no viņa puses. Kārlis Streips man vairāk saistās ar kaut ko citu, respektīvi viņš man saistās ar Donaldu Trumpu. Un kāpēc? Tad, kad bija vēlēšana kampaņa, respektīvi Donalds Trumps un Hillary, bija skaidrs viens, ja nebūs Trumps, ļoti reāli būs karš. Mums to vajag, personīgi man to nevajag. Un tas bija viens no galvenajām motivācijām, kāpēc es sarīkoju šo te atbalstu pasākumu Donaldam Trumpam. Un tad bija, kad tika nosūtīts arī uz ASV, un es esmu vairāk nekā pārliecināts, ja ne viņš personīgi, tad viņa vēlēšana kampaņas pārstāvi to ir redzējuši. Un šādā kontekstā, kad ievēlēja Trumpu, Nu, viņam tur savādāk vēlēšanas sistēma tā drusiņu ir kā nesaprotama, bet ievēlēja Trumpu. Un gala rezultātā Kārlis Streips katru vakaru gāza Trumpu. Ganījās, ne tikai gāza, bet ganījās un tā, ka viņš nav tas, viņš nav šitas un tā, ka viņš nav ASV prezidenta cienīgs. Lieta ir tā, ka ienaidnieki ir jāsit ar viņu pašu ieročiem. Un kāpēc gan nepaņemt kādu juristu ar, teiksim, ar politiska pieskaņa, kas orientējās šajos jautājumos, un vienkārši arī saukt uz tiesu un saukt pie atbildības. Pavisam elementāri. Uzsita atmiņu. Katram cilvēkam ir savs ir vai bija vai būs savs politiskais guru. Virknei tā bija Veltstāna. Velta Viola Preiman. Un tā kā parādījās Streips šeit Latvijā, mēs par viņu neko nezinājām. Un Veltstāna, nu, lai Dievs mielo viņu veseli, pateica, ka šaurā draugu lokā Streips ir izteicies, ka viņa sapnis, ka pie brīvības piemanīka brīvi pulcēsies šie te pederasti un leģis. Tas ir tā. Es nu patās atcerējos vēl sāns teikt, nu un ja paņemam pa lielam, negribi iedomāties, kāpēc viņam bija dzīvoklis Avotielā un kāpēc viņš pārcēlās uz Purči, uz kaut kā tādu, nu, guļam rajonu. Vai ne tādēļ, kā, nu, teiksim, piķis aptrūcies, vai kā.
jo arī šeit strādājošie arī raustās. Ja vēlreiz Trumps nāks pie varas, ka viņam nebūs pārāk vielu visu to paskaidrot. Bet mums tā likās ļoti interesanti pēc tam, kad parādījās ASV vēstniecības pagalmā garā mastā šis te varavīksnes karoks, tad pēc tam, kad šīs te informācija iekļuva sociālajos tīklos un aizgā pat līdz Amerikai, tas karoks ļoti ātri pazina no vēstniecības pagalma. Jebkurā gadījumā es uzskatu, ka tā ir... ka tā ir tieša reakcija uz mūsu darbību, jo zem guļoša akmens ūdens arī netek. Ir tāpēc jādara, jārosina, jāinformē. Tas ir ļoti nepateicīgs darbs. Ir sevišķi, ja nav materiālajā līdzekļa. Nav konkrēti materiālajā līdzekļa. Jā, un kā tu vērtē šobrīd tos procesus, kas notiek kaimiņu valstīs attiecībā uz šo cīņu pret LGBT? Ir kaut kāda informācija, kas notiek Lietuvā, Igaunijā, Krievijā, Baltkrievijā? Tieši informācijas man nav, bet visu cieņu Baļkam, jo cik saprot, kamēr viņš būs. Kas ir Baļka? Ha, Baļka ir Lukašenko, nu tas tā miļvārdā, Baļka. Mums vajag šo to, no, respektīvi, mācīties no Baļka, jo vismaz ja Baļks cilvēkam izkastējam nelūžņā. Arī viņam nav viegli, gan no vienas puses, gan no otras puses, bet nu, viņš turās un lai viņam labi veselīgi. Mm-hmm. Attiecībā pa Lietuvu mēs tā mazāk zinu, bet nu, Igaunijā tas ir pieņemts. Nu, tas nav nekas labs, jebkurā gadījumā. Un vēl es atgādināšu vienu tādu lietu. Varbūt tas nav pa tēmu, ja? Bet ja Igaunijas prezidenta Koljulāna var apgalvot, kā ir pienācis laiks runāt par seksu ar kiborgiem, es domāju, ka tas nav tās labākais variants. Kā tu vērtē mūsu valsts prezidenta darbības tieši šajā jomā? Mūsu valstī nav prezidents, tu esi pa viņu vēlējis. Tu esi vēlējis, es arī neesmu vēlējis. Nu? Es arī neesmu. Jā, Māra arī nav vēlējis. Un kas iznāk pēc Lato Labs materiāliem? Starp citu liels paldies Lato Labsam par šiem te par pētniecisko darbu. Kurš ir konkrēti papētījis un pēc, kaut vai pēc viena kritērija, pēc labas pārvaldības principa, viņš neatbilst šim te amatam. Viņš nav tautas prezidents, viņš ir deputāts prezidents un vienkārši, lai tiktu prezidenta amatā, ir noteikti, ka ir bijusi konkrēti vienošanās un pat labāk tak ir redzams, kā tiek izterigot labi. Sigurd, es atceros, ka tu piedalījies arī protestē akcijā Lavita, ja, kas bija pie Gaismas pils Levitā inaugurācijas ballītes laikā. Un mani pārsteidza tas, cik daudz toreiz, kā saka, nu, par gaumi un ģērbšanās stilu es nerunāšu, bet no veselības stāvokļa nu, slimi cilvēki nāca pa durvīm, knapi uz rociņām turoties un klibi līki. Manuprāt, uzaicinājums ir vienlieta. Tur vajadzēja radīt iespaidu, ka tas ir masveidīgs pasākums un galā man dziļ iekšēja pārliecība, ka viņiem vajadzēja atstrādāt savus grāmatus. Un otra lieta, kas mani pārsteidz, ka ļoti daudz cilvēku bija armijas formās dažādās, militārās formās apmeklējušo pasākumu. Arī redzi, saprot, ir tāds foršs variants, kaut kā večs tur ap galda apsēžās, nu ap tur te jauniņš kapī nav būtis, ja? Un sāk aņuks stāstīt. Ir viens vārds, otrs vārds, un hopam tu atceries anekdotu, kas jau sen ilgi ir kaut kur bijusi šitien te zem pavārts. Un arī
un arī šajā ziņā armīnieki. Un es atceros vienu lietu, es varu kļūdīties, vai 2007. vai 2009. gads, kad virknē cilvēku, nu, respektīvi formās, tika uzaicināti uz Čikāgu apmācībai, kā cīnīties ar teroristiem. Principā tā bija nevis apmācība cīņai ar teroristiem, bet kā apspiest dumpi konkrēti tautas dusmas. Pilnīgi iespējams, ka Latvijas pārstāvju rokās ieroči pret tautu nestrādās, bet priekš tam šeit ir NATO karaspēks. Un priekš kā viņš ir? Ne jau tāpēc, lai tur kaut ko nodrošinātu, jeb vēl kaut ko. Nu, tā skaidrs, ka priekš Latvijas šeit vien bumbeli pietiek un vairāk tur nevajag, jā? Bet tas ir, lai nosargātu no tautas nozaktu. Tas tad elementāras lietas. Tas ir tas, ko šobrīd tautas arī fronte vēsta, ka šīs valdības galvenais uzdevums ir prihvatizēt visus treknākos valsts uzņēmumus un iedzīt jaunā parāda finansu verdzībā tautu vēl dziļākā. Jā. Šajā ziņā skumji ir pa vienu citu lietu. Ir tāda tauta kā kurda, viņi ir izmētāta pa trijām valstīm, un viņai nav savu valstiskumu. Ja apstākļu sakarībā vai augstāku spēku sakarībā latviešiem ir iedot šī valstiskums, viņi vienkārši nespēj to novērtēt un arī to konkrēti izmantot. Nu skumji, nu, varbūt viņi nemaz nav pelnījuši savu valsti. Vismaz latviešu strēlnieki, cik varēja tik darīt, un mums atstāja šādu valstu, lai viņi par labām tiek izpārdot pa labu pa kreisi. Labi, paldies, Igur. Aiziešu, te skatos, jautājumi parādās. Kur ir Romek? Romek, atnācas te daži jautājumi. Tātad Zigurds saka tā, ka es nezinu, vai varbūt tev kāda informācija, ka 30 tūkstoši Vācijas pedofīliem deva bērnus nesen. Un vēl jautājums, vai nebija Latvijas bērni tur? Tu nezini par to neko? Kas notiek ar šiem bērniem, kas savulaik tika izvesti? Zai te tēmai, ja tam prasidil nemnogo, da, v SMI, da, pra skandal pedofīlii, da, в германских землях. Что на сайте педофилов было зарегистрировано около 30 тысяч пользователей. Да, то есть, я думаю, это только начало. Это только, я думаю, начало всего, что откроется, должно открыться. То есть, потому что, я думаю, это выйдет уже за рамки Германии. И если будут люди достойные, которые будут расследовать эти все дела, педофильные, то есть, я думаю, и дойдет до Латвии. Скажу только, что в Латвии существует сеть педофилов, я уверен, на 100%. Есть такие факты. Я знал через человека, но это сейчас пока не важно, да, то есть это со временем я открою. В Латвии проживал известный педофил Ингус Тунс. Он получил срок 5 лет за развращение малолетних, за насилие над детьми. Я сидел срок 5 лет. После чего он освобождается и занимается тем же самым. То есть я с человеком из правоохранительных органов общался на эту тему и сказал, что вот этот человек педофил, то есть он до сих пор насилует детей. То есть, конечно, это все опустилось, как бы, ну, что надо вести следствие, доказать. И то есть это опустилось на нижние полки. После чего есть журнал такой «Приват-отзывы». И когда проходила новая волна, там наблюдались на этой волне в рядах, да, то есть Лавент Банкир, да, там Нил Ушаков, там и так далее, да, то есть какие-то политики и бизнесмены. И среди них был, не скажу, среди них именно в их компании, но в тех же рядах я наблюдал известного этого же педофила Ингуса Тунса в женском парике, в женском платье. После чего я узнаю, что он опять задержан за педофилию, и ему грозит 8 лет лишения свободы.
Не проходит короткое время, и опять же доходит до меня информация, что Индун Стунс освобожден из-под стражи и отбыл в Таиланд, где у него уже не первый год открыты туристические агентства, и он там делает туры, мы понимаем, какие педофильные туры. Это значит, что у него очень большие стартовые сакары в этом бизнесе, да? Да, то есть и эти дороги, я уверен, будут в Латвии. В Латвии есть лоббисты, которые прикрывают этот педофильный путь детей, которых где-то похищают, да. Где-то пытаются наставить на этот на темный путь. Šeit ir Roza saka, ka Vācija jau 30 gadus eksperimentē par šo tēmu, un noteikti tur bija arī tādi bērni arī no Latvijas. Šī informācija pienāk mums no principā no ļoti daudzām pasaules valstīm, no latviešiem, ka par šo te, par šiem te politiski piesektajiem dažādiem grupējumiem, kas izmanto pasaulē bērnus, par ko Zikurs stāstīja, par ko tagad arī Romeks stāstīja. Mēs mēģinām apkopot to informāciju, bet skaidrs tas, ka tas tīkls sāk ienākt Latvijā iekšā. Tas tā ir, vai ne? Что эта сеть, она уже довольно сильно входит в Латвию, да? Естественно, конечно. Я думаю, эта сеть, она существует уже с давних времен, когда был скандал, да, педофильный, где одни члены правительства, да, были подозреваемые, да, в педофилии. И то есть, и опять же, на тот момент сели, получили реальные срока два человека, Ингус Тунс, и вторая фамилия была, сейчас я не скажу, Мейнардс. То есть, скатос, кадры, я Mana intuīcija skaļi saka, ka bailes ir agonija. Ieva Ramane tā saka par šo te visu, kas notiek šajā jomā. Daudz komentāru šobrīd ir, es tā visu neizskatīšu. Saki, vai tu gaidi arī, ka kāds no Polijas vēstniecības iznāks ārā un kaut ko arī bildīs? Vai tā kā informāciju mēs esam aizsūtījuši uz Polijas vēstniecību, bet vai tu ceri, kāds iznāks un painteresēsies, vai ne? Ну, мы, в принципе, этого не ожидаем, как бы. Мы, то есть, не должны ожидать эффекта, да, то есть, администрации польского посольства, мы пришли сюда, чтобы выполнить свой долг. Показать, что мы есть, мы дышим, мы такие же, как вы, и мы поддерживаем политику вашу. Вайту готовое шос материалы с пашо организаето таутас сапулц, или носуотеет с полис президент администрации, или они информаты? Я не скажу точно, но когда подаешь на народное собрание или пикет в Рижскую думу заявление, естественно, любое посольство должны информироваться о том, что будет происходить возле территории посольства. Ну, и мне понятно, что ты будешь реагировать на каждый такой провокацию, которая идет со стороны ЛГБТ, и призывать других людей поддерживать тебя. Конечно, Народный фронт, ты очень хорошо знаешь, какие у нас есть эти цели и задания. И очень многом они совпадают с профамели активностями. И так что мы, как всегда, поддерживаем, сколько сможем. Да? Ну, последнее слово сегодня, может быть, Ромек, в конце. Друзья, реагируйте, пока вы можете это сделать, потому что если, как я уже говорил, ЛГБТ-группы с законом пойдут в детские сады, в школы, я уверен, что большая часть населения, они не смогут и не захотят идти против власти. То есть пока есть возможность, то есть выходите, потому что это ваши дети.
Я думаю, каждый из вас, никто достойный родитель не захочет, чтобы вашего ребенка насиловали ни морально, ни физически. От вас зависит будущее ваших детей. Tātad Romeks noslēgumā saka, cilvēkus aicina vienalga, kādas tautības viņi ir, kādas ticības būtu, piedalīties viņu organizētajos pasākumos un ne jau tik daudz pašu dēļ, cik savu bērnu dēļ, lai viņu bērnu pasaules uztveri un šīs te vērtības nemainītos tajā virzienā, ko šobrīd propagandē LGTBI. Reize. Nu, paldies, Romek. Jā, paldies. Tā, vienu momentiņu. Tā, šobrīd mēs pārraidi pārtraucam, ir jau diezgan gara, un viņa pieejama, būs pieejama ne tikai TVF Facebook lapā, viņa būs arī YouTube kanālā, un tā kā aicinam arī jūs piedalīties līdzīgos pasākumos atbalstīt, un Un aicinam arī jūs augusta beigās piedalīties mūsu organizācijā tajā pasākumā, kas būs, kura galvenā vēsts būs cilvēkiem nepiedalieties noziegumā vēlēšanās bez izvēles, ko organizē Liberastu spēki šobrīd Latvijā. Bet par to mēs ziņosim jau tuvākajā laikā. Un tā kā viss aicināsim piedalīties šajā pasākumā pie Rīgas domas. Paldies visiem!